Jau 7. Gadu Madonas noda pašvaldība īsteno projektu, darbam vasarā paredzot 30 darba vietas Madonas novada uzņēmumos jauniešiem vecumā no 16 līdz 25 gadiem. Darba piedāvājumu klāsts šogad ir ļoti dažāds, ir namdarī, konditori, pārtikas pārstrāde, maketētāji, žurnālisti, IT speciālisti. Aktivitāte ir gana liela, neskatoties uz to, ka esam tikai no 16. Aprīļa šo pieteikšanos jauniešiem izsludinājuši, jau ir arī saņemti pirmie pieteikumi. Pieteikumi elektroniskā formātā iesniedzami līdz 12. Maijam. Būtiski, ka nolikums ļauj pretendēt uz vairākām darba vietām, tā palielinot iespēju darba piedāvājuma saņemšanai. Šobrīd ir izsludinātas vakances Madonas novada pašvaldības mājaslapā. Jaunieši iesniedz pieteikumus saskaņā ar nolikumu, un šos pieteikumus visus saņems katrs darba devējs, izvēloties jauniešus uz darba pārrunām, un gala rezultātā izvēloties katrs vienu jaunieti nodarbināšanai savā uzņēmumā. Kā uzsver Ilze Vogina, nevien darbinieka izvēle piedāvātajai vakancei, bet arī tā atalgojums ir atkarīgs no darba devēja, protams, ņemot vērā jauniešu ieinteresētību un veiktā darba apjomu. Alga ir tāds valstī noteiktā minimālā, šo finansējumu uzņēmējs saņem no pašvaldības un savukārt darba devēja nodokļus maksā pats uzņēmējs. Taču, protams, jaunieši, kas strādā ar pilnu atdevi un ļoti labi sevi parāda, uzņēmēji maksā arī vairāk un maksā līdzvērtīgi saviem darbiniekiem. Jāpiebilst, ka projektam jauniešu karjeras izvēle un amata prasmju apguve papildus pieteikumu veidlapai var iesniegt ar izglītības vai kultūras iestāžu, jauniešu centru, nevalstisko organizāciju un citu iestāžu rekomendācijas. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.